Re, viss ēters ir te! Pēc siltas, saulainas un sausas nedēļas jau aizvadītajā nedēļas nogalē laiks kļuva jūtami vēsāks, kā arī daudz vietas svētdien lielietus. Jā. Kāda būs aprīļa izskaņa? Un vai šomēnes vēl sagaidīsim tik siltu laiku, pie kāda jau bijām sākuši pierast? Tad tūlīt pārunāsim ar Latvijas televīzijas laikaziņu redaktoru kolēģi Tomu Vrici. Sveiks vēlreiz. Labrīt, vēlreiz. Jau siltajās dienās krietni vēsāks, kā mēs runājam, Kurzemes līča piekrastē bija gaiss un laiks vispār kopumā, bet vai tagad visur vienādi, var teikt, Latvijā ir atdzisis un vai arī tiešām vienādi stipri līs vakar. Kontrasti ir mazinājušies temperatūras, protams, bet lietus brīvdienās krietni vairāk bija Latvijas austrumu daļā 15-20 mm, Madonā visvairāk 24 mm. Nu, tas ir vairāk nekā puse no visas mēneša normas. Līdz ar to, var teikt, tādā nacionālā mērogā šopavasar par sausumu nav jāuztrauc. Kurzemē ir sausāks nekā citviet Latvijā un gan jau, ka mazdārziņu īpašnieki daži gribētu mazliet slapjāku laiku, bet kopumā mitruma pietiek. Gaisa temperatūra šomēnes tā arī nav sasniegusi 20 grādus, un es jau pagājušajā nedēļā soctīklos minēju, ka šis būs pirmais aprīlis kopš 92. Gada. 30 gadus nav bijis tāds aprīlis, kad mums tā arī nav 20 grādu siltumu, un šī nedēļa arī neatnesīs to. Jo, ja vēl šodien dažviet Latvijā 12-13 grādi, rīt līdzīgi, tad pēc tam nedēļas vidu un otrajā pusē darba nedēļas, otrajā pusē laiks kļūs vēsāks un gaidāmas salnas, jo šorīt Madonā bija 0,5 grādi. Turpmākajās naktīs arvien zemāka temperatūra slīdēs un visā Latvijā salnas būs, bet šobrīd man vismaz tā šķiet, cik arī man novērojumi liecina, cilvēki nav pasteigušies sasēt un sastādīt neko ārā, jo pavasaris ir lēns, rāms. Tas nav salīdzināms ar dažiem iepriekšējiem gadiem, kad 19. Gadā, nu pat nesen pirms 3 gadiem, aprīļa pēdējā nedēļa bija rekordsilta laika 20-25, dažviet pat 27 grādi. Nu, tad gan steidzās visi sēt stādīt, augļu koki ogulāji saziedēja un maija sākumā, es ceru, ka mēs varēsim apskatīt dažas bildes, 19. Gada 3. Maijs. Tas baltais ķirs vai plūme drīzāk nav balts tikai no sniega, bet tas ir arī pilnībā ziedošs. Un toreiz pēc rekorda siltuma aprīļa beigās maija sākumā bija rekorda augsts, vietām vidzemē minus 5 grādi, un tas bija ļoti postoši augļukokiem, ogulājiem, arī visiem tiem, kas bija pasteigušies savus mazdārziņos kaut ko sadarīt. Šoreiz man šie tā konfigurācija augstumu, siltumu, viļņu ir ļoti veiksmīga, jo līdz šim laiks ir bijis pavēss, mērenis silts un nākamā tāda robeža šķirne, kad pie mums varētu kļūt ievērojami siltāks izskatās nākamās nedēļas sākums, 2. Līdz 4. Maijs, kad gaisa temperatūra strauji paaugstināsies. Bet tātad šajā darba nedēļā arvien vēsāks, naktīs stiprākais sals būs naktī uz ceturtdienu, arī vēl uz sestdienu, mīnus 3, mīnus 4 grādi vietām. Pēc pusdienās pārsvarā tikai plus 5, plus 10 grādi, bet nu, nedaudz labā ziņa, ka jau brīvdienās temperatūrai būs tendence paaugstināties. Pēc pusdienās jau pakāpsies mazlietiņ virs 10 grādu atzīmes temperatūra. Nu, un tad nākamnedēļ ir cerības, ka sāks kļūt jūtam siltāks, izskatās, ka salnas naktīs beigsies. Bet to noteikti nevar teikt tā, ka pavisam beigsies, jo maijs, protams, vēl tikai sākumā, un mēs arī no tā paša 19. Gada, no dažiem pēdējiem gadiem zinām diezgan labi, ka salnas var būt vēl arī visu maiju un dažos gados pat arī jūnijā ap Jāņiem un arī jūlijā. Starp citu vēsturiski ir interesanti, ka, ja nemaldos, 6. Jūlijs ir tas, kurš ir ar vēlākajām, ja tā var teikt, pavasara salnām, un tieši šajā datumā vairākus gadus kā pēdējās salnas arī ir iekritušas. Bet šobrīd es domāju, ka diezgan rāmi un relaksēti mēs varam skatīties uz to, kā laikapstākļi šajā pavasarī Latvijā attīstās. Es biju brīvdienās pabraucis uz Vidzemes pusi, tur joprojām mežmalās, grāvmalās sniegu var redzēt. Ja kāds ir dikti noilgojies, var aizbraukt, tas noteikti vēl tuvākajās dienās saglabāsies. Un trešdien arī dienas gaitā lietumu var pievienoties kāda slapja sniega pārsla, bet nokrišņi būs pārāk maz, lai veidotos sniega sega. Tā, ka tas būs tāds pavisam gaisā. Jā,
gaisā paliks tāds simbolisks ziemas atvadu sveiciens. Jā. Nu, es vakar dzirdēju baumas, ka viss maijs būs šo tāds nekāds kā brīvdienas. Es tagad jau saprotu, ka tā nav taisnība. Tā nav taisnība. Es domāju, jau nākamā nedēļa pirmdien, kad mēs tiksimies, es domāju, ka jau būs krietni vien vairāk pavasarīgāku ziņu, ko stāstīt. Jo šobrīd diezgan droši, ka nu, nevar teikt, ka nav saskatāms, ka tas siltums, kas atnāks nākamās nedēļas sākumā uz ilgu, bet tie ir cerības, ka būs beidzot kaut kur vismaz Latvijā tie pirmie plus 20 grādi, kurus mēs šogad vēl tā arī neesam redzējuši. Turklāt mums priekšā ir aizgājuši pat Skandināvi, Zviedrijā un Norvēģijā ir bijis gan 20, gan 21 grādus pagājušajā nedēļā. Nu, pie mums nē. Kas vainīgs cilvēkiem parasti vajag nu, kaut vai kādu ciklonu, ko vainot, jā, vai kaut ko? Nē, es domāju par to, jā, nu, kāpēc 19. Gadā tā un tagad citādi atkal. Nu, protams, ka tas ir mūžīgais haoss atmosfērā. Šoreiz tās kombinācijas tiešām ir tādas uz tādu. Bet es tomēr gribētu teikt, nevis ir kāds jāvaino, bet jāmeklē drīzāk, kurš ir bijis tas labais. Jo, manuprāt, tiešām, lai arī mēs gribam siltumu, kopumā šāds rāms pavasaris visām, es teiktu, gan arī nozarēm ir par labu spēlē. Jo šit sevišķi arī lietus, kas ir uznācis diezgan pamatīgs Latvijas austrumdaļā, tas ir nodrīgs, ko es arī bieži pieminu arī mūsu pašu enerģētikai. Daugavā ūdens no šīs nedēļas nogales satecēs diezgan daudz hesiju. Nebūsim egoisti. Padomāsim tev. Kopumā par dabu, lūk, ar vienu no morālajiem, kas šodien tom Riču stāstā. Paldies. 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 Paldies.